Pagājušā gada maijā notika laikmatīgās baleta izrādes Balsis klusumā pirmizrāde, kurā simboliski tika risināts brīdis, kad meitene savā izpratnē to par jaunu sievieti. Bet nākam pirmdien notiks izrādes otrās daļas pirmizrāde, un par to visu mēs arī šorīt runāsim plašāk, tāpēc saruna mums pievienojas izrādes režisore Elzbete Grīcmane, horeogrāfe Milana Komarova un arī dejotājas Taisija Berne un Monika Tvoranoviča. Labrīt! Labrīt! Jā, Balsis klusumā ieskauties šāds nosaukums dots otrajai daļai. Elizabete, atgādinot nedaudz tiem, kas nezina, vai varbūt ir jau piemirsuši vai palaiduši garām līdz, kā veidots šis stāsts šai izrādē, ko tas vēstīja, kādas atziņas, kādas domas plašāk pauž? Pie stāsta ķērāmies kopā ar Milānu. It kā neklasisks duets, man liekas, horeogrāfam ar režisoru tieši šādā veidā, kā tas ir varbūt ne uz operas skatuves, bet arpusē. Un tad man galvenā lieta, ko es centos pie kā strādāt, bija tā, ka šī nav tikai estētika, kā mūsdienās ir daudz kas, bet tā ir arī liela ētika. Un, ja cilvēkam ir divas ļoti grūti periodi dzīvē, kas ir piedzimšana un nomiršana, tad, man liekas, visgrūtākais ir jaunības periods, kad cilvēks kļūst par tā kā ceļā uz pieaugušo. Un tad saka ar to, ka mums ir meiteņu trupa, tad jā, mēs pieķērāmies šim periodam, kā meitenei ir cīnīties cauri visu iepriekšējo paaudžu priekšstatiem par to, kā jābūt sievietei. Un arī stereotipiem, jā? Stereotipiem, priekšstatiem, jā, kaut kādām tādām iluzorām cīņām, bet nevis tā kā tādā traģiskā tādā veidā, kā tā būtu trauma, bet drīzāk tādā uz attīstību vērstā forma. Milena, kā ar horeogrāfisko plūdumu šai izrādē? Uz ko ir balstīts jūs horeogrāfijas? Kas jūs ir iedvesmojis? Protams, mani iedvesmoja mūzika. Manuprāt, mēs atradām tādu skaņdarbu, kur iedvesmoja ne tikai mūsu un dejotājs, bet arī publiku. Un no tā arī radās tā ideja veidot to otro daļu. Un tas viss, protams, būs izpildīts laikmatīgā baleta stilā, jo meitenes arī ir klasiski trenētas. Un kā arī pirmā daļa. Tikai šajā te daļā būs vairāk tehnisko lietu, un, manuprāt, meitenes tiek ar tām galā. Jums pašai tas bija tāds izaicinājums vai sarežģījums šo horeogrāfiju, teiksim, pielāgot tam stāstam un dejotājām? Jā, protams. Un arī tas, ka šoreiz mums būs divi cēlieni, un tas ir vēl sarežģītāk, jo trupā, es jau to saucu par mazo trupu, mums ir tikai 13 dejotāji un ir diezgan grūti fiziski noturēt tās abas daļas. Jā, kā būs ar skatuves iekārtojumu, ar scenogrāfiju, gaismām? Skatuves iekārtojums mums ir minimālisks, bet stāstu tas palīdz ļoti veidot un komunicēt ar skatītāju, bet nevis tādā skaidrā formā, kas ir kā, bet simboliski. Mēs vedam līdz skatītāju, protams, ar gaismu partitūru, ar projekcijām, kas vairāk ir tā kā no kino rakstura, tāpēc, ka es esmu kino režisors un es centusies ievest arī šo lietu arī šajā dejas izrādē. Asketiski, bet tomēr simboliski. Jā? Jā. Tā varētu rakstot. Jā. Nu ko, pirmizrāde šai otrajai daļai nākamā pirmdien, VF kultūras pilī, bet dejotājs noteikti ir sagatavojuši kaut ko arī šim rītam. Ko mēs redzēsim? Mēs redzēsim mazu fragmentu no noslēdzošā gabala, bet šoreiz mums ir tikai divi dejotāji. Un tad varbūt paskatāmies. Nu, ko, mēs atbrīvojam mūsu improvizēto skatuvi dejai. Lūdzu. Thank you.
Tiešām skaisti paldies, paldies balsis klusumā ieskauties, paldies radošajai komandai, kas šodien bija pie mums un izstāsta arī plašāk par šo konceptu un par to, kas gaidāms pirmdienu. Jūs aizkustinoši un emocionāli, manuprāt. Jā, tas pirmdiena VF kultūras.